Labrīt, dāmas un kungi, meitenes un zēni, jaunieši un viņu vecāki. Esam atkal nelielā ceļojumā uz Ziemeļvidzemi, Ludza ezeru. Pirmo reizi tādu braukšu. Tieši tā kā jūs vēlaties, aizbrauciet uz nezināmu ezeru, nu, man nezinām. Lielais jautājums ir tāds, vai ar mani var aizbraukt pacapēt? Un to man ik pa laikam jūs un kāds raksta. Jā, var. Un šodien jūs redzēsiet, kā tas ir. Mēs braucam ciemos pie dukuriem, tēva un dēla. Jorens un Gunts. Un tad mēs pacapēsim kopā. Paskatīsimies ezeru, paskatīsimies, kā viņi capē. Kaut ko es viņiem parādīšu un arī jums parādīšu. Īsumā tas arī viss. Ārā nav vasara, un ir ziema jau praktiski. Ļoti vēls rudens vai ziema. Tāpēc saģērbties ir svarīgi. Es vienkārši parādīšu, kā es ģērbjos. Te, kur apakšā ir plānā termoveļa, tad pa virsmu ir tas jaunais Polartex. Tāda bišķiņ biezāks flīzes. Šitas ir, es pat nezinu, kā latviski pateikt. Viņš ir ļoti naidīgs pret augstumu. Viņu uzvalk riktīgi silti paliek. Tālāk šito aiztaisam ciet. Un tad es velku savu šito te iemīļoto vēl vienu, nu, tāpēc, kad ārā ir diezgan augsts, tad es velku šito vēl vienu kārtu. Tad ir baigi labi. Un kas ir svarīgs, vienmēr ir bufi svarīgi. Nu, man tagad ir šitāds, capes garas bufi ir. Kaut kur man ir izbeigušies, bet jūs viņus varat dabūt. Šito te bufu liekam, lai augstums nenāk iekšā un siltums nenāk ārā, jo ļoti labi to viņu aizsekt ciet. Pat izties tā kā ninja, vai ne? Un lūk, tad mums ir plānās vēja bikses. Un šodien baigais vējš nesolās, tā kā es domāju būs labi. Un tad beigās ir divi varianti, vai nu ziemas jaka, pa virsu šitam te, tieši tādu pats kā ziemā iet makšķerēt. Nu, vai arī plānā membrāna. Ārā ir kaut kādi +3, +4 grādi. Un tas ir daudz augstāk nekā ziemā, ja ir -10 grādi. Jo laivā decembrī ir viss augstāk, kā cik vispār var būt. Bet nu tagad nav galīgi augsts, bet ir tuvu tam. Tā kā ģērbamies silti un tūlīt jau kāpjam laivā. Mums būs šitās te kaķim vismaz ir jāsaķer, ne? Jā. Kaķis jau gaida nepacietīgi. Skaties, pirms tu kāp laivā, jā, es zinu, ka tev ir arī, bet tev šito jānoķer. Labi. Un te ir buffs. Tas vispār ir jums uz abiem, īstenībā jūs izvēlaties, ko kurš grib. Lūdzu, ņemšu tev. Tev spiedīšu roku. Paldies, jā. Mums arī būs dāvaniņas. Johaidī. Šitas ir, protams, ka noderēs. Jā. Paldies. Jorena vecmama Tas ir riktīgi labai. pastrādājusi priekš. Tāpēc, ka galvenais, lai nemirt badā. Es jums parādīšu bišķi. Šitie ir labi, ja to es zinu. Un silta zeķis. Protams, silta zeķis ir labāk pa visiem Gore-Texiem. Tikai nevienam nesakien. Jā.
Viņa baigi labi, jā. Ja baiz viņām. Ir gandrīz jau pusdienlaiks, mēs esam beidzot nonākuši līdz pašam galvenajam copai. Tātad, kā es jau jums teicu, mums ir Jorens, Guntis, un mēs ķersim lielās zivis. Nu, vai vismaz kaut kādas zivis. Mēs esam, tātad vēlreiz, kas šis pēzara? Lūdzu ezers. Lūdzu ezers. Es izlasīju internetā, ka viņš ir vidēji 4 metru dziļš, un dziļākā vieta ir 11 metri, laikam, jā. Un zandarta te ir līdekas. Zandarta, līdekas, asari. Zuši. Uzreiz jautājums, cik tā lielākā līdeka ir? 4,5 kg. Šogad, jā? Jā. Tad vai pa viņu vēl varēs pastāstīt. Un kā caurmērā mums ir vēl zīme? Ir pa laikam visu laiku, bet ne kādi. Pagaidām viņam ir rekordi. Es neesmu tādu izlūdzu. Nu šitas ir rekordis, tad jau mēs varbūt viens no otra iemācīsimies šo to. Nu jā, kā tad domā, kas mums šodien spīd, kādu iesim? Jo es jau, man šitas ir jauns ezers, neko es nezinu. Kā jūs parasti darat? Domāju, ka līdeciņām jābūt. Vai būs lielākas, jo mazākas vienmēr ir noteikti, ka būs. Mēs viņus ķersim pa zāli malām vai pa dziļāku vai kā? Domāju, ka pa zāles malām, jā, dziļāku. Ok, jūs paši ķerat, skatos uz gumijām, jā? Gumijām, uz gumijas un visāda veida veišus un spīdīgas. Nu jā, nu forši. Wobleri arī? Wobleri velcēja, vai ne? Te ir rotiņi Tas visādi. ir Jorenā diezgan liels darbs, viņš cenšas visu kaut ko noskatīties, kādu Nu, tajā reku cilvēks, kā saka, iet uz pareizā ceļa. Tajā uzreiz var redzēt. Tikai kāds tev, man liekas, vajag jaudīgāk drusciņi. Redzi, Jorens, viņš rakstīja man un prasīja, vai var makšķerēt, ka grib kopā. Un kāpēc gan nē? Nu, ja cilvēks kaut ko ļoti grib, tad vienmēr var panākt savu. Un man pašam arī bija interesanti. Tā kā Viņam dikti gribējās satikt tajā reizē, kad bija Latvijas čempionāts Alūksnē noslēdzošais. Tad viņš jau man ilgi pirms tam jau teica, brauksim uz Alūksni, man jāsatiek Armands obligāti. Nav citu variantu vispār nav un nepastāv. Nē, es iepriekš. Kad iznāca raidījums, ka uzzināju Es pat īstenībā pat nebiju pat tā skatījies ne tos raidījumus, es kaut ko redzējis biju un tā, kas tur piedalās, es pat tā nebiju iedziļinājies tajā visā, kas ir Armands un kā. Un viņš man tik stāsta un pērkam gumītiņas un visu tur Armands dara šādi, Armands dara tā. Un tas, es redzēju, ka viņam tas iededzies, viņam vajag to turpināt un mācīties, un tā arī mēs izdarījām, kā aizbraucām, satikām, un šodien mēs esam šeit satikušies. Viņa sapnis ir piepildījies sopēt kopā ar Armandu. Šitas te ezers nav licenzēts, jā? Nē. Kā te daudz makšķernieku skāra? Domāju, ka jā. Šodien mēs esam vienīgie, bet mēs jau esam praktiski tā kā uz sezonas noslēgumu. Jā, bet brīvdienās es domāju, ka te ir pilns noteikti. Mēs gan neesam šogad bijuši nevienu reizi. Nav sanācis, bet Pagad šogad? šogad jā, nav būs te. Šogad? Šoruden, jā. Kur tu jūs tur ķerat? Un ir vairāk citi pie. Pagad, kur tu jūs to līdeku noķerāt? Tā ir noķerta Augulienas ezerā. Arī Citādi es domāju, ka mēs esam tajā, kur ir līdeks liela. Šajā noteikti ir vēl lielākas. Nē, nu normāli vispār. Uz to mēs nevedam, jo tur visas lielās var noķert. Nu tur jūs vienkārši nerādat, jā? Tur mēs nerādam, jā.
Nē, īstenībā mēs braucam, mēs pat no rīta izdomājam, varbūt uz tādu ezeru, tad skaties, vai kas ir ar vēju. Šī parasti ir tā, kad ir, nu, ja labs motors ir ok, bet ja ar airiem, tad vienkārši ir grūti pa to vēju tik kaut kur un tad meklējam mazākus ezerus, jo apkārtnē te ir daudz. Stāmeriena, Pogas ezers, Auguliena ir tas Sudala ezers, kur Jorens izvilka zandartu smuku šogad. Nu, jokaidi, es jau domāju, ka tas viss zivs ir no šitā ezera. Jūs gan baigi viltīgi esat. Mēs atvedam, lai parāda mums šai ezerā, kur ir lielās zivis. Ak tā, jā? Nu, labi, tad tā būs arī jādara. Sameklēt vajadzētu. Kā tad Armands darīt, kad ir nezināmā vietā? Nu? Protams, kad droši vien, kad sākumā staigāt tur, kur vizuālai piesaistē. Nu, kaut kā mēs redzam uz ragi, salu gali, nu jā, nu. Tad mēs skatāmies zivis, nu šitiem brīžiem var redzēt, ka baigi cirkulē daudz tās zivis. Jums bieži bijis tā, kad, nu, ka zivis tā līdaka paņem un tad nomūk. Nu, tā kā skodi. Ir tā bijis, jā. Noteikti. Ko jūs teikt par to, ka es jums parādīšu? Un ja jūs tā darīsiet, kā es teikšu, tad jums nebūs praktiski nekad vairs. Tāpēc vairs sačaku nevajadzēs. Nu, noteikti gribēs pamācīties un redzēt. Āķi īstenībā ir labi ļoti. Šitas konkrētais ir ļoti labs āķis, tikai problēma tāda, ka viņš ir nu, kaut kādas 2-3 reizes pa mazu. Jo šitā te vieta ir pārāk maza. Principā varētu pat teikt tā, ka jums gandrīz neviens... Nu, īstenībā šitas ir pareizāk jau. Šitā te vietai tas ir pirmā lieta, kas iesācējiem, un kāpēc arī tās zivis aiziet pie laivas tieši. Tāpēc, kad ir āķim tā, kā saka, tā darbība ir pārāk maziņa. Tas ir laukums pārāk maz, piemēram, mēs salīdzinām ar to, kā man ir, jā. Man no šitā te konkrēti nav neviena zivs aizgājis. Tad tu vari salīdzināt. Principā zivtiņa tāda pati, bet no āķa divi, vai ne? Ar šito te nekādā gadījumā, nu, šitas te ir pa mazu. Tā kā būtībā varētu būt tā, ka, ja mēs šito paņemam šito āķi tagad, nu, es teiktu, ka ganarīz, ka šitām te viņš der. Varbūt, ka viņš pat drusku ir, varbūt puskapēki pa lielu, bet labāk, lai lielāks nekā pa mazu. Sevišķi, ja mēs runājam pa līdakām. Skaties. Nu, lūk, šitā. Vismaz tas izmērs ir tāds, kad rēķiniet, lai jūs dabonat pirkstu apakšā. Un, ja tu dari dabūt pirkstu, nu tā brīvi, nevis īkšķi, bet nu vienkārši rādītāju pirkstu, tad tev nebūs nekad... Nu, tad tur viss būs pareizi. Un otra lieta, kas ir nāk vēl līdzi, ir tas, kad bremze, jā, šītāda bremze nekad nevar būt. Tev bremze pamatā tev vajag aizgriezt tā, ka tu vai nu nevar izraut viņu, vai tu vari izraut viņu tikai ar ļoti lielu spēku. Jo šitādā veidā, tu viņu, nu, ja tu viņu šitā, tad tu viņu vispār nevar pat piecirst. Jo jūs kādreiz pamēģināt, tā, kad jūs kādreiz noķerat kaut kādu zivi un paņemat viņu, nu, vienkārši paeksperimentēt, pamēģina ielēst viņai mutē un cik spēcīgi vajag, lai viņai iedurtos tā, kad viņš iedurās tieši. Nu, izdurās cauri, jo tajā brīdī, kad viņa izdurās cauri lūpai un tas šitas gals iznāk ārā, tad viss, tad viņa neaizies vairs. Viņa aiziet tāpēc, kad nu, vai nu neiecērtās tas āķis, nu, viņš paliek, viņš tā kā neiedz, nu, pats smailīt. Vai nu vienkārši te pa mazu vietu, viņi paņem šitā te, un tev sanāk ir lauziens. Tev ir lauziens, un tev viņi iznāk ārā, jo šitas ir pārāk maziņš laukums. Un tad, kad tu paliec pavisam ļauns par tām zīvīm, ja, tad tu sāc lietot stingeru.
Jau pie reizes izstāsts, kas tur bija to līdaku. Tad jūs viņu noķērāt uz velci, jā? Tev lielākā cik ir 4,2? 4,5. 4,5. Un tā ir kaut kāda 90 centimetri. 90, jā. Jā, atkarībā no sezonas. Uz velci bija, jā? Un kā bija? Normāli. Kā normāli? Kā tas ir normāli? Tātad, ka tev lielākā zivs. Es savu lielāko zivu atceros ļoti labi. Kas tev tas ir? Tas ir lielās šitās te arī, jā? Un šitās arī labs. Tikai tev kātu vajag, vai ne? Nu, reku tu jau, reku šitien jau ir pareizi. Nu, tā kā tev viss, tas viss jau tev ir pareizi. Visas gumijas praktiski viņš ir tur veidojis tos āķus, licis un tā. Te relaksi baigi labi, bet nu jā, viņam vajag, lai viņš normāli iet, viņam vajag kaut kādu svaru. Viņi nevar tā kā tās tos tulkas vai gators un snagbaitas, ka viņš iet bez svaru. Klausies, nu kaut kā jāmēģina noķert dzīvi. Tagad es jums parādīju, bremsi ciet, āķi tagad ir pareizi, tad ir jānoķer vēl. Vismaz kaut kāda copa jādomā, ne? Jā. Tā ir. Nu, tā ir rīkojamies. Bet te, pasties, te ir tāds kaut kas te papakšu rāpo, ne ar tā kā mazi kaut kāda asarīša. Nu, tas te pat nevar saprast, tas ir tāds gandrīz, tā kā nav trāpīts, bet nu, gandrīz, ka tā kā uz Anderta pusi izskatās. Un, ka te ir uzreiz baltie pie pašas malas. Zivs, bet maziņa. Paņēma džigu. Zandart. Jā? Nu, ot, tā jau likās. Ka tie bija tādi aizdomīgi tajā ehalatā. Nu, paskaties. Viss stingera, viss. Bet pasties, viņš viss ir navaks. Tajās tārpiņos viņš guļ zemē. Pirmā zivs. Mums nav pa nulēm vismaz. Ne? Es tieši domāju, visu laiku skatos tos bildes, es domāju, nu bļājas, nu te jābūt ir. Nu te jābūt ir. Un ir. Es cik viņš liels ir. Laikam jau zemērs, bet var pamērīt. Pasties, un tādu lielu gumiju paņēmis. Šitādu te. Bija domāts līdaku gumiju. Kas tur mums ir vispār? Tas jau pat ir mērā, klausieties. 46,5. Nu. Aizvedīsiet mammai Zandartu, ja? Šitādi te. Varbūt, ka būs vēl kāds kā.
Man vēl vienu metienu pirms pusdienām jāuztais. Nu jā, situācija tāda, kad izbraucām tajā krastā, kur ir saimnieks Andris. Runāsim ar viņu. Iedersim tēju. Varbūt uzzināsim kādu padomu, kā labāk ķert. Un tajā laidīsim apakaļ. Paskaties, mēs esam pusdienu ezerā. Mēs knapi redzējām vienu zīvi. Nu, bet tu stāsti, ka te ir... Nu, stāsti. Vat laikam vajag mācīt, ne? Nē, nu jāiebaro ir šeit pa vakaru. Nu, labi, bet kāds ar tiem zandartiem pastāst? Kādi 12 zandarti? Jā, 12 tie pirmie. Bet tas ir Latvijas rekords. Nu un? Nē, nu tā vispār, nu, ne un. Viņi ir, zini, cik viņi ilgi? Tas kaut kādā 2001. gadā samainīja 2 kannas pret zušiem. Nu, paņēma, un toreiz vēl nebija mums zandarti tā iekopti Latvijā pēc idejas. Nu, vismaz šeit tūmā nebija nekā. Tad es samainīju viņus pret zušiem, un tad es viņus ielaidu iekšā. 2 transporta kannas jau tādas. Jā. Nu, tie ir, viņi jau ir paķerti, bet, nu, kur ir viņi tur starp salām. Tā arī murdā. Var pacelt to zušu murdu, viņi ir iekšā. Bet ir jau šitādi te. Nu jā. Nu es viņu noķēru tur net no tā tīkla uz šo pusi pie kans. Jā. Tur viņi arī. O, kā es atradā? Te jau tas bet tad, aprīkojums ir. Tu maziņš viens ekolotiņš. Jā. Un pretējā pusē ir pa vidu. Bet tad viņš tur varētu uz vakaru varbūt vēl iznāca. Jo tur tā kā viņi bija, bet viņi tur baigi reti. Tā kā bija, tā kā nebija. Tā nevar saprast tā. Klausies, kas tev bija pa blitku? Tas zaļais. Zaļais, lielais, jā? Klausieties, nu mums vēl kādu 1-2 vajadzētu tajā būt labi, ko tam mēs iedaram tēju un ejam apakaļ, ne? No. Par cik mums ir tagad ir tā, kad ir jāatrieb, un nav varianti. Es jums došu, ko mest. Nu, var ņemt šito. Nu, kas manā izpratnē varētu būt ļoti labi šobrīd. Tas arī ir ass. Nu. Domāju, šitas būs pa lielu, jā. Sporolonu vēl var mēģināt. Nu. Bet tur ir jāpiecērt. Tāpēc, ka 2 āķi. Ja 2 āķi, nu, tad viņus ap 2 ir jāiedzen. Nu, pamēģini. A, tev tur Jorenu skolā makšķerē citi arī? Nā, es vienīgais klasē. Tu esi vienīgais? Kas makšķerējā? A, kā tā? Nu jā, savā klasē. A, ko tad tie pārējie dara? Mums trendiņiem daudz kaut kādiem iet. Bet ne makšķerē, ne medīt. Nu. Nu jā, un runājot par bērniem un jauniešiem, tad līdz 16 gadu vecumam makšķerēšanas karta mums Latvijā nav vajadzīga. Kā arī pensionāriem no 65 gadu vecuma. Nu, pārējiem kartes ir jāpērk. Un runājot par kartēm, tad no 25. novembra jau startē loterija elektroniski pirktām makšķerēšanas kartēm, kas ir makšķerēšanas karte LV un Manu Copu aplikācijā. Nu, ja jūs tur pērkat makšķerēšanas karti, tad jūs piedalāties
loterijā, kurā var vinēt visādas copē noderīgas lietas. Galvenā balva, laikam, bija laiva. Nu, kaut kā tā. Nu, protams, kad arī pa visiem zivju limitiem. Nu, tagad es atkal visu neuzskaitīšu. To jūs varat arī apskatīties tajā Topes aplikācijā. Tur arī viss noteikumi ir. Bet, nu, mums līdz limitiem ir tālu. Vai ne? Mums ir viena zivs. Vai kur kamēr vīri cīnās, es īsumā pastāstīšu, ko es ņemu līdzi. Tas nav gan pa šo ezeru konkrēti, bet, nu, vispār uz nezinām vietu, nu, kad īsti nezinu, ko ņemt, bet, nu, lai nav arī jāņem tur viss iedzīja līdzi. Tad sadalīsim dažās kastītēs, tad, kas ir līdzi. Sāksim ar lielākajiem, nu, tas ir big bites, jā. Bet to jau jūs esat redzējuši daudz, tur nianses savs. Tad vienmēr es ņemšu līdzi kaut kādus dažus džigus. No kaut kādiem 8 gramiem līdz 16 gramiem. Tur, lai pa zālēm var, lai drusku var paģigot, nu, ja tas ir doma pa līdaku. Un, ja vajag, lai var uzmest uz zandartu. Redz, šodien uzmet uz zandartu un bija, lai Rīgas galīgi to negaidīja. Tas ir kopēji. Nu, tad maza kastīte līdz ar tur maziem mikrobiņiem. Tam nav nozīme, kādi viņi ir, bet, nu, vienkārši viņi ir. Var paņemt kaut kādus 5 kaut vai eksperimentam vienkārši, lai var uzmest. Pa gramiem nu, man ir no 5 līdz 9 gramu, mazāk es gramu 5 neizmantoju. Un tad ir pats galvenais līdakām, kas man vienā kastē ir gan wobleri, gan bleķi. Bleķis man vienmēr ir līdz vismaz 1 vai 2 šūpiņš, nu, piemēram, šāds. Un rotiņš. Tās ir tās nemainīgās vērtības, ar kurām vienmēr var konkurēt. Vienmēr viņam jābūt līdzi. Nu, kaut vai vienu rotiņam un vienam šūpiņam, kuram jūs ticat. Nu, un tad aiziet wobleri. Nav daudz, man ir kaut kādi 4 uzticamie makskots. Šitas te rapala. Maksraps, tas ir seklām vietām ļoti labs. Jā. Īstenībā zandartam ļoti labs ir šitas te shadow raps. Un tad jau klasikas principā. Orbits. Balisongs. Jā. Un vantens. Viss. Mēs vēl varam paņemt, ja mēs gribam asarīt, mēs varam paņemt dziļo orbitu līdzi. Bet nav obligāti. Jo vispār asars Twitchā ņem arī ļoti labi, man piemēram šito te vanteni. Un tas ir arī viss. Vienkārši jāmet dažādas tēmas. Un tad principā no visu šitā vēl var izlasīt vienā kastītē 3 woblerus, 3 gumijas, 4 mikruhus un rotiņu. Un ir uzvara. Nu, kā tu domā, būs vēl? Būs. Vēl būs? Nu, un tur izaug šitas tas sportists, kas nepadodās nekad. O! Iet no... Sagriezties. Ir! Zivs! Es briesmīgi sadusmājos. Man uzlika dropshot. Tu paskaties tikai. Kāds maziņš zandartiņš, bet laikam viņam ir tie 12 koduši. Nē? Pasties visu šito te dēli. Nu, ne dēli, bet monoģenētisko tārpu. Klausies, Jolien, nu tev bija taisnība, ka tomēr dabūjām vēl vienu. Ilgā pauzē viņš tur beigās tā klik ieknāba.
Jārienam teica, kad es tur vakar hodā tās kastes kārtoju, nu, ko ņemt, un it kā, ja mēs braucām līdāk ķert, visu drapšat kastu, protams, ka es neņēmu. Nu, jā, nu, vajag vienu drapšatiņu ielika. Varbūt, kā vajadzēs. Nu, neko viņš nostrādāja. Varbūt viņam daudz ko var pamācīt. Jā. Tā, lai var dzirdēt, ko tu saki. Protams, ka ir vērts kaut ko pastāstīt un redzi dabā, kā tas notiek un kas iemācīties ir sevišķi tādam jaunam. Arī man noteikti noder. Kaut kas jāņem vērā un jāpadomā. Atšķirība jau ir. Armandam ir 2 zanderti, mums nav neviena. Tas nozīmē, ka ir kaut kas savādāks viņa tehnikā un visā strādāšanā un mānekļu izvēle. Bet centīsimies mēs vēl pēdējās sekundēs kaut ko glābt. Doma jau bija pa līdakām, jā, ka te būs vairāk to kaut vai zemmēru, kad būs kaut kāds drusku iespēja noķert, bet izskatās, ka viņas visas guļ. Maina zobus. Nu, ja līdakas guļ, tad arī Armands nevar palīdzēt. Pilnīgi tā, ka sirds daudzās. Nopietni. Man tie pēdējie metieni vienmēr uz beigām ir tā kā, nu, tā sajūta, kā sacensībā. Arī tad, kad mēs filmējam. Jo gribās jau noķert to, nu. Tu tā kā parādi, nu, ka tu tā kā izpildīji to, bet, nu, īstenībā jau no mums nav nekas atkarīgs. Mēs jau te varam no ādas izlīst, ja tās zivis jau, ja zandarts, piemēram, šobrīd jau, ka paliek tumšs, viņš ir izdomājis pacelties pusūdenī. Mēs varam te tirināt līdz rītam, nekas nebūs. Bet varbūt, ka kāds palicis vēl. Pēdējie metieni ir izdarīti. Šā bija labā diena, ne? Ko jūs domājat par šitā visu? Diezgan tāda. Bija tas, ko cerējā? Nē, drusku gribējās labāk. Nu, es ļoti atvainojos, ja es darīju, ko es varēju. Bet, nu. Nu, līdaks nezinu, kur, nu, zandartiņu bišķiņu atradām. Vismaz zinām, kur viņš ir. Zinām, es gribēsiet varēsiet braukt šeit. Turpmāk mēs zināsim, jā, nedaudz vairāk. Ko tu vari pateikt aizstāvībai? Ko? Pieaug, ka vajadzēja zināt ir vairāk. Īstenībā process ir labs. Esam kopā pabijuši, esam parunājuši, esam kaut ko apskatījušies. Nu jā, ceru, ka gan jūs palikāt pa grāmu gudrāki. Es arī paliku pa grāmu gudrāks. Noteikti, jā. Zinu, ka šajā ezerā ir vairāk zandarti nekā līdaks. Silti iesaku jums ielikt kādu laiku, ja patika parakstīties uz kanālu. Te jau būs vēl viens kanāls tūlīt, ne? Ko? Varbūt. Nu, varbūt. Varbūt arī uz viņu kanālu. Čau. Čau. Čau.